Dziesmu svētki mums madoniešiem vienmēr ir dziļi ieaudušies sirdī, dēļ tām vērtībām, ko tā ir nesusi, kultūra, nacionālā identitāte, tradīcija, vienotība un daudzas citas. Es pat teiktu, ka dziesmu svētki ir kā stikla prizma, kas uzsūc sevī šīs vērtības un lauž un nopulē tās un beigās rodas šī baltā un tīrā gaisma, kas rodas lielajā dziesmu svētku nedēļā un šajos kopkoncertos. Un dēļ šīs baltās gaismas ir vērts regulāri darīt un arī radīt. Visā šajā sistēmā liela nozīme Madonas novadam. Un Madonas novadam kādā veidā tāpēc, ka pirmo dziesmu svētku Rikarda Tomsona sastādītajā grāmatiņā ir aprakstīti visi tie kori, kas piedalījās, un arī sēma beigās. Un tur ir vecākais koris, 1853. gadā dibinātais Liezeres koris. Otrs ir, mums ir mazītais Guleke. Un 1866. Gadā viņš sarīkoja pirmos bērnu svētus ar dziedāšanu. Viss sākās ar dievkalpojumu un dziedāšanu Lazdot baznīcā. Pēc tam katrai skolai izdod karogu. Visi gājienā karogi un dziedādami divbalsīgi un pat četrbalsīgi dziesmas dodas tagad uz Lazdotas mācītāju mūžu. Un tajā birzītē notiek tie svētki. Latviešu skolu, koru, dziesmu svētku vēsture būtībā sākās Madonā. Piedalījies gan jauniešu dziesākos, jaunatnes bērnu dziesākos, gan arī lielajos dziesākos. Man arī bija tā laime ir bijusi vairākas reizes būt arī pie ārzemju latviešiem. Unikāli, ka viņi spēja sabraukt visi no visām malām, no visām ar lidmašīnām, uz mēģinājumiem, pilnīgi savu laiku, neskaitot ne savu naudu, jo man arī bija šo pasākumu bija līdz meita, un viņa teica, tēti, es vairāk latviskumu jūtu tur nekā šeit cilvēkos. Jo šeit mums pierasts ir, jā, visu mums apgādā, tērpus mums apgādā, mēģinājums zāles ir, bet cilvēki ir nejaudā, taiziet varbūt vienu kvartālu blakām uz mēģinājumu, jā. Acīm redzot, būs viss kā daudz, mums tas piedāvājums apkārt ir daudz, ka mums, faktiski, mums tas nav vajadzīgs, kā tāds, vai, jo viņi to izjūt dzīvojot tajā svešatnē, tomēr svešatnē, jā. Dzīvot, viņi izjūt to tieksmi, ka viņi gribās to savu latviskumu saglabāt. Ja bija Bergenā beidzumā reizē uz latviešu saietu pēc koncerta, kas redzēja tur latviešu taustērpos, un tie sanākuši, tie norvēģis koncerti bija sanākuši. Un viņi tiešām brīnās, par tiem taustērpiem, ja, par to latvisko tā deju, par to dziesmu, par visu to. Un kas gāja ārās, viens saka, jā, nu nekas nav skaistāks par latviešu meiteni tautas tērpā. Un es teicu, nē, ir skaistāks, divas meitenes. Man mūžīgi paliks atmiņā 21. Gadā. Biju Norvēģijā, biju pasākumu, tur arī mani ģimenē, kuram viesa ģimene, kur es dzīvoju pie latviešiem, arī bērni, 4-gadīgs, 6-gadīgs, visi dancoja. Dziedāja folkloras ansamblī, dansa, un viņiem ir unikāli tas, ka viņi sabrauc no visas Norvēģijas. Koris arī tagad viņi piedalās dziesmu svētkos, arī varēja, internetā varēja redzēt arī viņu priekšnesumu skatē, it kā skatē virtuālajā, un man tās lepnos pārņēma, kas arī viņu kori es pagājuši dziedāju. Es sīmē, es pārādās,
visas supas, tā, kas jūri, ja. Savāc visus tos mazos avotiņus, visi vāc, ko tu nonāk jūrā. Un es uzskatu, ka tā dziesmu svētku kustība arī ir tādas pašas paralēles var vilkt. Bijusi arī stāvēt lielās estrādes dziesasvēku tajā tribīne, jo biju izvēlēts skolu jaunatnes Republikas dziesasvētkiem 6. un 7. virsdiriģenta kārtā. Šogad braukšu skatīties, klausīties. Gribās pašam iet tur darīties. Tas, jā. Tā kā tas jau nelabojams līdz kā pa malai droši vienots, ka rokas cilājas paši pa sevi. Un 73. Gada nu, fotogrāfija, bet mums izdevās otrajos skolēnu dziesmu svētkos. 1967. Gadā nu, izcīnīt galveno godalgu. Nu, un tā rezultātā arī man bija zināmi zaudējumi, jo es derībās pazaudēju. Alūksnes diriģentam Rikardam Adamsonam. Jo mēs jau visi dzīvojam Rīgā, tur centra skolā vienā vai ne, un iepriekšējā vakarā viņš man saka, Jāni, sagatavojies saņemt savu karogu. Es saku, kādu karogu? Kā, nu, tie orķestrim pirmā vieta. Es saku, nu, tādām lietām nejoko. Nu, gribi derēt, es saku, es noteikti gribi derēt, jo tas nekas nevar notikt. Atsakot, Adamsons tika pie konjaka, un es tika pie pirmās vietas orķestriem. Bija jau problēma, liekas, ar vīriem arī diezgan arī tālākā pagātnē, jo vīru koru skaits bija mazāks, un tāpēc ļoti tāda apsveicama bija Arta Kumsāra tāda iniciatīva. Pulciet kopā Latvijas vīru korus uz koncertiem. Nu, un tas notika 70. un 71. Gadā. Un tas ir gan tuvojās nu, dziesmu svētku simtgadi. Nu, lai veicinātu vīru koru dziedāšanu, tas ir tāds vīru koru festivāls. Un 71. Gada 8. decembrī tika nodibināts vīru koru gaiziņš tā rezultātā. Nu, un tas ir tie 30 gadi, kas kopā pagāja ar viņu, var sakot. Tie bija ļoti tādi radoši. Te man dažāda tēma. Izlasi, ko viņa skaļas šitam cilvēkam uz muguras, kas rakstīt. Var kurpes nomainīt un šalli, bet veseli jau nu nekā. Es esmu latvietis un būšu bez visiem kur, kāpēc, kur un kā. Račs! Kādreiz Dagdā, pēc tam skolotāja Madonas skori, pēc tam Gaiziņā 25 gadus un pašlaik biju domājis pārtraukt visu, bet man toms lūdzās, jo viņam nav tenoru un nācās man piedalīties. Nu, patīkam ir tad, kad pie mani bērni nedziedēja, tā ka viņu, es zinu, ka viņi ir koncertā un tu nodzied, un tad mēs pat sanākam kopā, un kad teiksim, nu, ja šitāk liela saima var saiet kopā, tad tas ir skaisti. Kolekcija man ir, piemēram, dziesmas svētku nozīmītas, un daudz man ļoti kartiņu, gan ar prezidentu piedalīšanos, gan Čaksti 6. Dziesmas svētkos ir piedalījies, gan Zemgals ir, laikam, 7. Šitā, piemēram, visvecākā mana kolekcija nozīmīta, 1910. Gada nozīmīta. Un tad, kad alumīnis vēl dārgāks bija par bronzu un pārējo, reku, piemēram, plakatiņš ir arī dalībnieka kaut kada dziesmas svētku, bet tas 38. Gada, tāpat kā tagad kaut ko dot. Vai somiņus, vai saules sargus, vai kaut ko. Ar pilsētu ģērboņiem, interesanti. Nu, lūk, lai dzīvo dziesma. Jaunībā piedalījos ar putu orķestriem. Un pēc tam aizgāju pilnīgi no muzikas projām 20 gadus.
vispār sakalt klarnetīti, viss aiz, nu pilnīgi aizgāja prom no muzikas. Atnāca uz Madonu dzīvot. Izdomāju, ka vajag muzikas akadēmijā pamācīties, lai var skolā mācīt muziku. Jo muzikas skolā es drīkstēju strādāt, bet skolā nē. Tad ķēros pie diriģēšanas. Un atnāca dziedāt uz Madonas kori. Un tad laikā tieši Arturs Grandāns gāja projām, un es mani paaicināju pa diriģentu. Tā es nedziedot korī, sāku diriģēt kori. Sāku vienā korī, un tagad strādāju trijos. Tas emocijas mums ir vajadzīgas, sadāk mēs nevaram dzīvot, mēs neesam roboti. Ja? Ar to mēs atšķiramies no robotiem, ja? Ka mēs, tu var radīt mākslīgu intelektu, ja? bet dvēseli tu nevar radīt tādā veidā. Mamma, piedaloties 1940. Gada dziesmasvētkos stropu estrādē, pati sev bija izdarinājusi šādu te vainadziņu, un viņai starp citu bija 19 gadu tikai tajā laikā 19 gadu. Un mācoties Ļaudonas lauksaimniecības skolā, viņa izdarināja izšuva tādu te galdautu ļoti lielu, un tolaik notika izstāde arī stropu pie stropu estrādes. Un šis te galdauts ieguva zelta medaļu, bet diemžēl zelta medaļu nedabūju, tāpēc, ka sākās otrais pasaules karš. Un tad nāk 1985. Gads, kad es ar ēgļu kori piedalos nu, tajos unikālajos, vienreizējos dziesmasvētkos, kur izsauc Gaismas pili un Haraldu medni. Un es biju tajos dziedātāju rindās, un nu, būtībā to aizmirst nu, noteikti nevar, un tas nav iespējams aizmirst, jo tas piedzīvojums, kaut gan man, ja godīgi jāsaka, es tajā brīdī nesapratu, par ko stāst un kāpēc mednis, un, bet nu, tagad pētot Haraldu medni un dziesmasvētkus, nu tā ir kā ir jā. Pirmajiem dziesmasvētkiem Jānis Cimze sastādīja dziesmu rotu, kur bija lauku puķis un dārza puķis. Un man kaut kā likās gatavoties uz šiem dziesmasvētkiem, nu ir jāizdarina lauku puķis un dārza puķis. Nu, es nezinu, vai man tas viss ir iznācis, bet nu, man tā doma bija tāda, un tā man likās tā kā ļoti laba doma. Un tālāk vēl viens darbs, kas ies uz dziesmasvētkiem, ir šis te, nu, protams, Viljamsons Tellēs austais lielais deķis vai lielā sega, nu, varbūt ar austras koku, varbūt ne tā, bet, nu, tad šie visi darbi, tad ies uz Rīgas dziesmasvētku izstādi. Madonas novacas dziesmasvētkos vienmēr bija ļoti kupli un plaši pārstāvēts. Pirmajos vispārējos dziesmasvētkos Madona pārstāvēja 5 kori no 34 Vidzemes koriem. Jā, un tie kori pirmie bija Ērgļu koris, Lazdonas koris, Sāvienas koris, Lubānas koris un Liezēras koris. Piemēram, uz 6. Dziesmasvētkiem jau no Madonas novada izbrauca 15 kori, un tas ir no 158 koriem visā Latvijā. Ja? Latvijas pirmās brīvvalsts laikā šī skaistā tradīcija turpinājās. Gandrīz visos pagastos un arī Madonā bija vairāki kori, kapelas, orķestri. Nevis pa vienam pagastā, bet nu, bija vairāki katrā pagastā. Un, piemēram, ir liecības arī, ka pirmie dziesmasvētki, jeb kultūras svētki, kas notika 1922. Gadā,
Madonā ar diezgan plašu kultūras programmu un bija arī koris, kurā bija 400 dziedātāji. Un diriģente Jurģīša vadītais koris arī dziedāja, izpildīja vairākas dziesmas. Tajā reizē arī piedalījās lektori ar savām lekcijām. No galvenajiem notikumiem 9. dziesmas svētkos 1938. gadā, protams, bija Godalga dziesmu karos, kur starp lauku koriem Lazdonas draudzes koris ieguva pirmo vietu. Jā, un mūsdienās tā tradīcija tikai turpinās un nostiprinās. Mēs kā mazi bērni ar māsu varējām iet vecākiem līdz uz mēģinājumiem. Un tā bija īsta jautrība īstenībā, jo tur bija dažādu ģimeņu bērni, un mēs varējām izklaidēties, kamēr vecāki iegulda darbu, lai varētu sniegt koncertus mums svētkos. Tā Rīgā studiju laikā dziedāja korī Burtnieks. No tā laika arī tās siltās atmiņas. Un atnākot uz Madonu, tā es esmu nu jau... Samelošu, es nezinu, 8. Gadu jauktajā korī Madona. Es dziedu Madonas valsts ģimnāzijas korī. Šie būs mani trešie dziesmu svētki. Pirmos divus es dejoju. Dejot man patīk, bet... Tomēr, kad tu nodejo dziesmu svētkos to deju, tu pats jau neredzi, ko, nu, kādu zīmējumu tur veidojas un visu to skaistumu. Un tad es arī pēc tam tajā, es atceros, ka tajā pēdējā reizē, kas biju dziesmu svētkos, es atbraucu mājās un tieši gāju koncerts. Un tas viss tiešām tik ļoti labi skanēja, un tad es domāju, nu, nākamā jau es dziesmu svētkos, nu, vajadzētu pamēģināt padziedāt. Un jā, un tad es arī iedvesmoju, protams, dziedāt, ejot uz viņa koncertiem, dzirdot viņa solo gabalus, visas dziesmas. Arī iedvesmoja mani dziedāt. Es zinu, kāds darbs jāieliek, lai tas grauds izdīgtu, lai viņš nesta to ražu. Un tāpat ar dziesmu svētkiem īstenībā. Nu, bez tā ceļa uz viņiem droši vien arī tas sasniegtais mērķis nekad nebūtu tik spošs. Un kad tu apzinies, cik tās stundas ir ieguldītas. Nu, mēs iknedēļu mēģinām kādas 2,5-3 stundas, kura... Bez tā patstāvīgā darba, kāda mums ir iespēja, teiksim, partitūru arī skatīties mājās. Līdz ar to, nu, tas tomēr ir kaut kāda daļa tavas dzīves, ko tu esi ieguldījis. Nu, būtu muļķīgi, ja tev tas nepiepildītu, un droši vien tad mēs nenāktu uz to kori. Pirmie dziesāki man bija mammai vēderā, 85. Gads, ja nemaldos, jā. Un tur tad es tā kā sāku, laikam, jā, bet nu, tā no otrās klases cītīgi ir dziedāts. Ja pa jauniešu dziesākiem, tad 1996. Gadā mēs tikām arī uz fināla skatēm ar Melenu Zēnu kori un dabūjām zelta diplomu. Un viss pamatskola koros, vidusskolā, protams, jauktais koris. Paralēli tam jau arī vīra korī Gaiziņš. Arī es vienmēr esmu dziedājusi savu ar muzikas skolu sākot, un tad, protams, arī pie Miezītes un arī vidusskolas korī. Tas koris un tā dziedāšana vienmēr ir gājusi līdzi. Es pat muzikas skolā esmu kora klasi pabeigusi. Un es kaut kā arī tā nevarētu iedomāties savu dzīvi bez dziedāšanas. Ārkārtīgi liels gods ir dziedāt zem, nu, lielajiem virsdiriģentiem, kas nav vairs starp mums. Tāpat brāļi Kokari, Roberts Zuika. Nu, tie ir tādi, kas ļoti dziļi ir iekrituši sirdī. Jo pieņemsim pēdējos dziesvētkos Račevskis, diriģējot mūsu tēvs. Es zināju, ka nākamajos gados viņa nebūs. Es to jūtu 100%, es zināju, ka šajā reizē zem viņa rokas dziedu pēdējo reizi. To es zināju. Nu, tā tas arī notikās, jā. Tā kā, tas ir milzīgs gods zem tiem vecajiem vīriem. Zem viņa rokām dziedāt un vēl tas, kad arī nosacīti, bet tomēr caur tēvu es viņus arī vairāk vai mazāk vienu otru zināju.
šobrīd mums tas nāca vēl kopā ar to, ka mēs ar visiem trim bērniem braucām uz visiem mēģinājumiem divreiz nedēļā. Un tas arī viņiem savā ziņā, es tā starp citu domāju, tā vienā reizē, kad mēs arī ar savu piemēru rādam viņiem piemēru. Un līdz ar to mēs viņos dodam un tā kā potējam iekšā to amatieru kolektīvu tādu sajūtu, ka tas ir labi un ka tas, nu, ka tas turpinās. Un te mēs esam Haralda Beģņa mājās, kurās nedaudz, bet tomēr ir audzis un attīstījies mirdzošs dimants. Un Haralda Beģņa dzīvesgājums un tādas viņa augstās prasības pret sevi mākslā ir apliecinājums ikvienam, ka jebkuros laikos un jebkuros apstākļos cilvēks var būt dišs, un drosmīgs. Un Haralds Mednis tāds bija. Tagad, 2023. gadā, kad esam šovasar svinējuši 27. Vispārējos latviešu dziesmu un 17. Deju svētkus, un laikā, kad ir salīdzinoši vieglāk un ar vairāk iespējām dzīvot, bet patiesībā arī mazliet aizmirsuši par īstām grūtībām un nezinot, kādi laiki vēl nāks, mūsu pieaugušo pienākums ir parādīt bērniem, ka ir vērts tiekties pēc skaistā un bezgalīgā. Un Haralda Mēģņa skola grib būt bāka šajā ceļā.